Bronza turpina apspīdēt Latviju, un šorīt pie mums rīt panorāmas studijā ir Mīks Indrišs, viens no bronzas ekalējiem. Labs rīts, Mīk. Labs rīts. Nu, gandrīz divas nedēļas ir pagājušas, un šī bilde gadiem, desmit gadiem nezaudē savu vērtību, bet kā tev ir šis laiks pagājis? Emocijas normušās vai tieši pretēji vēl kāpinās varbūt vairāk? Nu, nelabrīt vēlreiz. Emocijas, jā. Bišķiņi laikam jau sāk iet tā kā norimstās, bet līdz ko tu atkal parādi man šīs bildes, tad viņas atkal uzjundīja un ir tāds patīkams sajūtas laikam. Kāds ir tavas medaļas stāsts? Jo pie mums bija Ralfs Freibergs, un viņš teica, ka to zobu pāris, kas ir iekodušies medaļā, viņš pat vairs nevar izskaitīt tūkstošiem, kas jā. Ir nobildējušies. Kāds bija tavs un tavas medaļas stāsts? Nu, man arī ir pakožģējuši. Tā kā jā, aptaustījuši, apčamdījuši, un viss ir tā kā pienākās, es domāju, medaļā ir apskramdāt arī. Tā kā tā tam laikam jābūt. Paši arī savā starpā. Čempionāti beigās ar medaļām kaklā viens otram jautājāt, apjēdzat, ko esam iespējuši. Tagad uz divām nedēļām atbildu šo jautājumu, kāda tev ir apjausma? Jā, šis labs ir arī, nu, ir, it kā ir, ne, ir vairāk. Tagad jau saku, no sākuma vēl pēc tās pašas spēles vēl nebija tāds, kas ir, nu, tā kā vienēt spēle, viss ir jau, to jau mēs saprotam, ka tā trešā vieta ir, bet tās lielākās emocijas, tas lielākais, tas uzplūmums laikam bija tieši tā, ka mēs lidojām mājās un braucām uz to brīvas piemēru, ka tas bija vispār kaut kas tāds baigi grūti norakstarot. Es saku, tās emocijas laikam vienmēr tagad es arī, ka palicis mājās, vienkārši kaut ko skrolo telefonā, ja, un izlēc tie video, un tad vienkārši tāds asars sarēšās pilnīgi acīs. Šis varētu būt viens no video, ko tu arī skaties, jo savā ziņā šis bija viens no būtiskākajiem vārtu gūmiem Latvijai pret Zviedriju. Tavs vārtu gūms izvirza vadībā ceturtdaļu finālā. Un raksturo, kāda šī situācija bija, jo augstasinīgi starp kājām rip izspēlēt. Tur arī varēja rip aizķerties un varēja būt pretuzbrukums, bet eleganti meistarīgi. varēja. Protams, viss kaut kas varēja būt, bet, kā saka, meistarību nepazaudēs. Šajā mirklī bija sajūta, ka mēs Zviedriju varam uzvarēt, vai tiksim tā, tas darbiņš vēl nebija līdz galam iekšē arī pašiem padarīts? Nē, es pateikšu, kā bija vispār, jo, ka mēs tikām jau ceturtajā finālā, ja, kad Šveici nospēlējām. Brauc Zviedri pie mums, un mums iekšā bija slēgt tāda sajūta. Viņiem pārlidojums, viņiem jābrauc uz Rīgu, ledus. Ir tāds, kāds viņš ir Rīgā. Un jā, mēs vienkārši domājam, vienkārši spēlēsim, kā mēs spēlējām visu laiku, un arī labās lietas var notikt. Labās lietas mēs šeit ekrānā redzam tūkstošiem līdzotēm, un es jau ieminējos jau arī citiem hokejistiem un treneriem, ka nu, arī pie manis nāca līdzotēm un teica, mēs braucām uz šeien ar cerību, ka tas būs, un tas piepildījās, pat arī līdzjūtēji likās, ka viņi kaut kādā eifārijā nesaprot, kas ir noticis. Nē, līdzjūtējiem vispār cepuri nost fantastiski bija spēlēt gan mājās, gan arī Tamperē. Tamperē jau bija kā otrs mājas. Jā, tas bija, saku, nu, pilna arēna bija mūsējie, tā kā, saku, bija pilnīgi tā kā mājās spēlēt. Tā kā, bet, ja mēs paskatāmies katru individuālu spēlētāju aizvadīto sezonu. Trīs spēlētāji, varētu teikt, nu, savos klubos nu, bija arī tie, kas arī rezultāti taisīja pārējie. Nu, darīja savu darbu, bet varbūt nebija tā sezona tik spoža. Kur tu sajūti, kur ir tas nervs, ka par spīti tam, kāda bija tā individuālā sezona, bet kopā sanākot nu, fenomenāli visas gāzes beigās? Zini kā, visi laikam bija arī bišķiņi. Es personīgi biju šausmīgi novagojies, ka šo pēc pagājušā, ka es izlēju čempionātu, un es biju novagojies pēc džekiem, pēc savējiem, pēc mājām. Un jā, nu, varbūt visiem nav tās sezonas, varbūt tās tik veiksmīgas tajos klubos vienmēr, bet mums kaut kā šogad sanāca tā, ka kaut kā visas tās spēles mēs kaut kā pakāpeniski, tad vieni pavilka, tad otri pavilka, tad trešie pavilka, un nebija tā, ka kā viss čempionāts, ka mums ir viena maiņa, ja, kas tur samet gols un pārējie vienkārši tur piedalās. Ja? Nu šogad bija tā, ka visi bija, katrs izdarīja to, ko vajadzēja īstajā brīdī. Bet tu saproti, kur tas nervs radās? Jo varēja arī tā nebūt. Varēja tiešām gaidīt, ka jums ir no pirmās maiņas, no, nezinu, tur Daugaviņa Balts ir ābola, ka jā. Viņi visu laiku tikai darīs. Bet kur tas nervs radās?
Nu, laikam arī tas, kad Hārs arī bišķiņ pamainīja tās maiņas uz beigām arī. Un, viņš laik kaut kā meklēja laikam tos labākos variants. Un tad, laikam, sanāk, šeit kad... emocijas, un to arī būs ļoti dzīvīgs brīdis. Emocijas ir nogrums, un tad uzliek galvu Rudolf. Man liekas, tajā brīdī tev spēka vēl bija kaut bija, nedar. Bija. Ne, zin kā, tad tā emocija, tad pieplūdumā tad spēks parādās, no kurienes. Tā kā, jā, es domāju, paslēties uz šito skreju. Es domāju, varētu pats vēlreiz, vēlreiz tā, ja iemest golu, varētu vēlreiz, vēlreiz skriet to rīvoku, tā kā, jā. Lidojumu uz Latviju, tas, ko daudz arī minēja, tur gandrīz ar rokorēju brīvības pieminekļa zvaigznes aizskart. To, ko jūs panācāt savu darbu, tas rezultājās tas, ka pie piemnekļa bija nu, aplēšu kaut kādu 50 tūkstošu cilvēku. Nu, tas nebija. Nu. Tu jau tā kā rokzvaigzne ar saules brīlēm, foto, viss. Jā, bija. Es arī, zin kā, es neko ne, tā, no sevis vispār nemēģināju, ne tēlot, neko. Es viss vienkārši nācu dabīgi. Tā kā, nu, kad mēs apjēdzām tas, kas ir izdarīts, ka mums sagaidīja 50 tūkstošu cilvēku ja, pie brīdus, piemēram, ka mēs nolidojām ar lidmašīm, pasties. Nu, es saku, pilnīgi man to tagad skudrīs, kad es skatos, tā kā jā, tas vienkārši nāca viss dabīgi ārā, gribējās, kā saka, pakaifot, gribējās to brīdi, tā kā priekš sevs izbaudīt kārtīgi. Bet esi kaut kādas, nu, tā saucamās, mentālās bildītes vai kaut kādas mirkļas savu ielicis iekšā, nu, protams, šeit emocijas laužās, bet tas, ko tu... Neskatoties uz to, kādas tev ir bildes telefonā vai kaut kur publicētas, ka tev tas atmiņā ir paliks uz visu mūžu. Jā, noteikti. Viss šitas skrējiens un viss arī, jā, noteikti. Tā kā tas saka, tas bija kaut kas vārdiem vispār neaprakstāms. Nu, tu citu prātu vētri tev nav piedāvājusi iesaistīties dvētākvādā vismaz? Vai pārdziedāt bronzu, dziesmu? Bet jā, bet es esmu gatavs, lai es tīs vārdu šur. Šeit redzam, prātu vētri izpildu bronzu. Tā bija bronza, ja? Ko izpildīja šeit? Mēs, ka vēl nebija. Mēs bronzi, pēc tam viņš mums uzdziedāja. Ja, nu, es tur varbūt kādu no saviem bērnības apņēmu prātu vēt. Vispār tu kādreiz vēlēsi prātu vēt, kā uz vienas skatos un dziedāt? Nu, tas nebija nekad tādā vēlme sarakstā, ja, bet tāda iespēja reku bija. Tāda iespēja bija, vajadzēja izmantot. Nu, es jau zinu tā kautrīgajā no sākuma domāju, ka lekt nelikt, un tad es jau tā beigās labi jākāp nost, un viņš man tās rāda, nāc šurp atpakaļ, un es tās davai, nāc. Tikai jā, pēc tam visi panesās pēc tā. Kas tālāk ir jums hokeja valstsvienībai, hokeja sistēmā Latvijā, jo arī mēs gan Latvijas televīzē esam gan kaut sirdus taisījuši. Ko šis panākums tevprāt mainīs? Vai kā mums viņu vajadzētu izmantot vairāk kaut tieši hokeja saimniecībā, lai šie prieki pie brīvības piemekļa nu, nepalikt vairs tikai arhīvs? Kas būtu, jā. Tas jau tāds aitīgs jautājums ir, bet nu, noteikti es domāju, ka tagad tas tā parās, es skatījos interviju Daugaviņu, un viņš arī teica, ka tas tā parās kā basketbolā, no, kad ka viss basketbols, viss grib būt Kristaps Porziņš, ja, vai Dāvi Bērtāni. Un šinī gadījumā es domāju, ka noteikti, ka daudz teikt, tas mums skatīsies bišķiņ savādāk, un uz to hokeju skatīsies savādāk. Jā, tas ir dārgs sporta veids, protams, bet... Bet, vienmēr, bet tā medaļa atcer, bet tā medaļa tomēr, jā, atcet visu to. Es domāju, ka tie vecāki lepojas ar mumsīm un šausmīgi. Un pašiem ir iekšā tas prieks un gandarījums par to, ko mēs esam izdarījuši. Zin kā, ka mēs visu mūžu esam situšies. Jā, un visu laiku tās 9., 10., tur 11., 12. Vietas. Un jā, es domāju, ka šitam vajadzētu būt tādam labam pavērsienam gan vispār hokejā, es domāju, Latvijas hokejā tieši. Kas man pašu visvairāk aizkustināja pie brīvības pieminekļa, šķiet Andris Auziņš bija piegājis pie kāda no līdzjūtējiem, viņam tam puisim nevarētu būt vairāk par 15 gadiem, un Auziņš viņam jautāja, nu, ko, kas tev visvairāk palicis prātā no šī čempionāta? Un 15 gadus vecs puika pateica, ka viņi nepadevās. Protams, medaļa uzvaras, tas viss forši, bet kad tev 15-gadīgs bērns pasaka, ka viņi nepadevās nevienā brīdī, un to viņš ir paņēmis pats sev kā kaut ko ļoti svarīgi, tas, es domāju, arī... Es domāju, ka tieši no visām spēlēm, ja mēs tā paskatāmies, visas tās spēles, ko mēs spēlām, nu, okay, pirmā spēle, mēs tur bišķiņ aizgāju vispār šitiem diedziņiem, bet vispārīgi visas spēles, kuras mums bija, mēs nu, no sākuma līdz beigām mēs pieturējāmies pēc tās savas sistēmas, kas mums bija, un ticējām viens otram. Tas bija, laikam, tas galvenais, ka mēs,
ka nebija tāds, kad, nu, es saku, kā ir iepriekšējos gads bijis, ka vienai maiņai mēs tur visu rāvam, davai, ja viņi iemetīs, tad viss būs kārtībā, ja. Bet šoreiz, es saku, mēs visi kaut kā ņēmām paši šī, tā kā, mēs uzcēmēmies partneriem un uzcēmēmies paši sev, ko mēs darām uz tā laukuma, tāpēc es arī domāju, ka tas arī, protams, pašaizliedzība vispārējais, un Arturs mums pavilka, kur vajadzēja, tā kā es domāju, ka viņš arī Arturs var pateikt, ka arī mēs kā spēlētāji bloķējām diezgan daudz tos metienus, tāpēc pašaizliedzība tā cīņa bija. Pieminēt, un es saku, tas laikam arī deva visu to kopsumu un rezultējās ar to, ka mums Kahler bronzas beidzot. Bronzas zelta vērtē. Noteikti. Tev noteikti vēl ir daudz pasākumu, kur būs gan jāatskatās, gan arī cilvēki arī gribēs paši ar tevi tikties. Bet rītdien zīmīgs pasākums Liepājā labdarības spēle. Kristaps Porziņģis, Māris Verpakauskas ir izveidojuši labdarības basketbola spēle. Arī tu esi draftēts. Kurā komandā tu būsi? Viņi pat paziņoja jau, es vēl nezinu. Es nezinu, bet es tiešām nezinu, ja godīgi. Man atsauks tik, kurā es neesmu, bet es negribu tagad. Bet patavīsim intrigē, bet basketbola spēle, tur būs ne tikai hokejs, bet tur būs arī daudz cits sabiedrībā, zinām. Gan aktieri, gan mūziķi, tā kā... Rociņi ir piešauti? Nu, man patrenējies, es baigi neesmu, bet man tas viss dabīgi nāk. Skaidrs. Paldies, Miku, vēlreiz par čempionātu. Paldies par tām emocijām, darbu un tas, ko saka arī 15-gadīgas puika vai meitene. Pasaka, ka svarīgākais, ko viņi paņēma no tā visa, ir tas, ka nepadodas un tas ir viņiem ir būtiskākais. Es domāju, tur var uzsis arī sev pa plecu. Liels paldies. Un lai rītdien arī krīt bumbas grozā. Jā, paldies, liels. Paldies. Miks Indrišs, bronzas kalējs, viens no Latvijas valstsvenības varoņiem, kurš arī ar Latvijas izlasi izcīnījis vēsturisko panākumu. Trešā vieta bronza, bet zelta vērtē pas.